Labdien! Sveicināti! Klausītāji, skatītāji, pārējā webinārā, kas šodien notiek. Es saprotu, šodien arī citi pasākumi un citi nozīmīgi webināri, semināri notiek, bet šodien mēs tiekamies par tēmu saistībā ar pakāpeniskām cirtēm un to potenciālām iespējām. Iespējams, ka tas ir kaut kas sen vecs, aizmirsts, jaunās, bet to šodien noteikti webināru laikā. Aicinātais runātājs skaidros, un tieši pakāpeniskās cirtes un tā pieeja var vai varētu arī palīdzēt saistībā ar šiem klimata pārmaiņu procesiem un labās prakses pārnešanu vai izmantošanu mežsaimniecībā. Šis ir kārtējais informatīvais seminārs, ko organizē Latvijas Meža īpašnieku biedrība jau kuru gadu pēc kārtas, lai savā veidā nodotu tādu informāciju meža īpašniekiem un citiem interesentiem par dažādiem mežsaimniecību raksturu jautājumiem. Informēju, ka webināram tiek veikts ieraksts, un viņš būs pēc tam pieejams gan YouTube, gan meža īpašnieku biedrības mājaslapā mežaīpašnieku.lv sadaļā zināšanas, kur var noteikti noklausīties arī citus interesantus iepriekšējā gada webinārus. Un milzīgs paldies šīs dienas, jāsaka, tieši Meža attīstības fondam, kas atbalsta šādu informatīvo kampaņu īstenošanu, un arī Latvijas Valsts Mežināts institūts Silovai par atbalstu šajā webināra tapšanā. Pirms es dodu vārdu šīs dienas runātājam, gribētu, ja kādi ir jautājumi, droši rakstiet Zoom platformā tērzētavā, tad webināra noslēgumā varēsim, kā saka, atbildēt uz šiem jautājumiem, un es uzskatu, ka arī runātāji šodien noteikti būtu gatavs arī uz tiem sniegt atbildes. Tad nu dodu vārdu Latvijas Valsts Mežināts institūts CILO vadošam pētniekam, mežinātņu doktoram Jurģim Jansonam. Vārds jums, Jurģi! Jā, labdien! Paldies, Sigita, tev par to priekšā stādīšanu. Es gan nebūsim mēs vairāk, bet es viens, kas mēģinās te izteikties. Bet attiecībā uz šo sarunu ir jāsaka, ka tā visa atbildība, ja jums viņa liksies neiederīga vai kaut kādā veidā priekšlaicīgi vismaz, tad tā ir uz Sigitu, jo viņa bija tā, kur izdomāja man uzaicināt un neņēma vērā dažādas intensīvas iebildes, kad noteikti ir daudz varbūt no kompetentāku cilvēku un sakarīgāki, kas varētu aizņemt ēteru šādā laikā. Bet nu, beidzās ar to, kad jums tagad ir jāpaklausās. Vismaz fonā to stāstu, ko mēs esam veidojuši apmēram pēdējos 2-3 gadus sadarbībā ar maniem kolēģiem Guntaru Šnepstu un Jāni Doni par, kā jau minēju, sen aizmirstu galvenās cirts paņēmienu. Es saprotu, ka ir stundu laiks. Kādas minūtes 15 es mēģināšu aizņemt jūsu uzmanību ar tādu nelielu teoriju, no kā būtiskās ir divas atziņas, kuras es gribētu uztvērt, un kuras ir nākušas tādā informatīvajā telpā tieši pēdējos gadus. Un tad būs tā filma, kur mēs uzņēmām vasarā. Jelgavas meža novadā filmas garums ir 14 minūtes, nu tad ievads plus 14 minūtes, tad tā būs jau pusstunda un jau puslaiks būs no šīs sarunas pagājis, nu tad būs jāiztur vēl tā otra puse. Un attiecībā uz šodienas to sarunu es gribēju varbūt dažus vecākus tādas atziņas parādīt uz ekrānu. Un varbūt sākt ar definīcijām un varbūt to savu izvēli varbūt pamatojot, ka galvenās cirts veida izvēle ir tas moments, ar kuru sāks mežkopība.
atbilstoši manam pasaules uzskatam. Ir ļoti daudz cilvēku, kur uzskata, ka mežkopības tāds ir izcirtums. Nu, tā tad izcirtums ir tas stāvoklis mežā, kur saņem cilvēks, kas tev dēvē vai kur strādā mežkopības jomā. Tad viņš domā, ko ar šo izcirtumu darīt. Tā ir mana pārliecība, un es domāju, ka tā ir arī taisnība, ka mežkopība sāks ar galvenās cirts veidu izvēli, cik tas ir pareizs vai nepareizs. Tik viegli ir arī izveidot nākotnes mežu, kas būtu, nu, teiksim, tas varbūt jau priekšlaicīgi ir atspoguļos manā šīs prezentācijas pēdējā slaidā. Un pirms tās teorijas es gribētu nocitēt godājamo kolēģi Uldi Biķi, Latvijas finiera padomas priekšsēdētāji, īpaši tādēļ, ka, kā jūs esat vai neesat pamanījuši, nu, autoritāšu nu, skaits meža nozarē sarūk līdz ar to, jo īpaši vērtīgs ir to cilvēku viedoklis, kuriem ir izdodas saglabāties un arī izteikt šo savu viedokli. Attiecībā uz pakāpenisko ciršu jautājumu, uzprāt, svarīga Biķa kunga atziņa bija tā par šo zemes izmantošanas rāmi, kurā nu, parādās, kā jūs redzat, 20% teritorija, kurās varētu būt šī kompromisu meklēšana, ja 70% zemes, ja Latvijas pamatresursu mēs varētu, nu, mēs vai sabiedrība tā saucamā vienoties par to, ka tur vajadzētu nu, tomēr nodarboties ar ražošanu, 10% būtu no baznīcas aizgūtā desmitā tiesa, kur cilvēki neapspriež un nejautā, kāpēc desmito tiesu paņem un kāda mērķa vārdā. Bet tie 20% būtu tie, par kuriem varētu runāt un kur varētu arī skatīt šo piedāvājumu, kāds mums tas ir izveidojies attiecībā uz pakāpeniskajām cirtēm. Jāsaka, personīgais viedoklis ir tāds, ka vai tiešām 20% Latvijas teritorijas būtu jānoraksta kā saimnieciski mazvērtīgas, bezvērtīgas, vai tādas, kuras nav profesionālās uzmanības tvērtas, mūsuprāt, nē. Jo pakāpeniskās cirtas nav izlikšanās, bet loģisks alternatīvas Latvijas mežsaimniecības ilgadējā pieredzē balstīts mežkopības paņēmiems. Platforma sarunai par citādāku mežsaimniecību, ja mēs runājam par šiem 20%. Neskarot 10 un neskarot 70, bet, nu, teiksim, tā primārā teritorija varētu būt šie 20%. Kāda bija mūsu iniciatīva? Apmēram 2,5 gadus atpakaļ. Tātad mēs uzsēdāmies, ja tā varētu teikt, pozitīvā nozīmē meža pētīšanas stacijai uz kakla, lūdzām nodrošināt meža teritorijas tādu eksperimentālo, jeb izmēģinājumu objektu ierīkošanai. Tātad gribētu uzsvērt, ka šī nav lielā zinātne, ar lielo zinātni nodarbojas pārējie man kolēģi institūtā, bet šī ir tāda nu, saruna platforma. Tātad tika izveidot 8 vai 9 objektiņi, pieņemot, ka tie varētu būt interesanti, lai varētu arī tajos cilvēku nonākt un padiskutēt. Pēc pirmā pakāpeniskās cirts paņēmiem tika visos objektos iestādīts priedes, uzskatot, ka zinātnes meži ir diezgan elitāra teritorija, kurā būtu jāizmanto labākais, kas mums ir, nevis jāatjauno no pirmformas, kuras varbūt savā laikā ir bijušas arī izmantotas, lai attīstītu nu, tātad šo te paņēmienu. Šī gada vasarā objekts skāra lielā lietus vētra no ziemeļiem, kas atnāca Jelgavā nogāžot dažu desmit koku. Līdzīgi kā visur citur, cirs malās ne tikai pakāpeniskajās cirtēs. Esam noturējuši vairākus seminārus, 4 ir mums zināms aktivitātes, un ir dzirdēts, ka ir arī bijuši daži nezināms doma apmaiņas. Uz objektu pamati ir izveidots viens studiju nobeiguma darbs un arī visai labi aizstāvēts uz 8
kā arī uzņemt vienu filmu, kur jums būs arī iespēja šodien paskatīties. Daži vēsturiski kadri, tāda pakāpeniskās cirtis nav nekas jauns. Savā laikā tās tika izmantotas visai plaši, nu, saistībā ar meža ekoloģiju, piemēram, purva vērs masīvos pierīgā. Nezinu īsti, kas tur šobrīd ir. Būs droši vien jāizbrauc, jāpaskatās ar kolēģiem, jāsazinās. Bet katrā ziņā šī pakāpenisko ciršu pieeja ir bijusi visai veiksmīga. Nedaudz varbūt arī par to būs redzams arī filmā. Ir arī bijuši no pretēji rezultāti. Piemēram, bija 90. gadu beigās veidots pakāpeniskās cirtis tā saucamajos auglīgajos mežos, un docents Dreimans Andrejs, kurš bija neapšaubām godprātīga personība no tā laika meža izglītības sistēma, arī atzina, nu, kad eksperiments ir bijis neveiksmīgs. Tā tad, izveidojot caurumus, mežā var iegūt ievu pamežu, kas stabili, nu, jau drīz 30 gadus turpina šajā caurumā dzīvot, bet nekādu mežsaimniecību tur nesanāk, jo jauna audze tātad nepareiz veiktā variantā nestrādā. Protams, ka ir bijusi diskusija, nu, jau jāsaka, desmitiem gadu garumā par piejūras mežiem, par to, kā izdodas atjaunot krūmu stāvu priežu mežu vietā ar saucamiem izlases cirtēm, bet ir arī daži labi piemēri, piemēram, Tukuma piepilsētas mežos. Var tur arī pabraukt un paskatīties, ja kādam interesē. Piemēram, ar 0,16 hektāru lieliem atvērumiem visai labi var strādāt oligotrofos priežu mežos, kuros stādīto priežu augšanu atvērumos neietekmē egļu klātbūtni jeb apēnojums. Līdz ar to šī metode strādā visai veiksmīgi. Nu, vēlreiz atgriežoties pie jautājuma, vai tiešām 20% Latvijas teritorijas mums būtu jānoraksta bez profesionālās uzmanības. Vēlreiz uzsveru, ka mums ir alternatīvs variants, par ko vajadzētu varēt padomāt. Protams, ne mazā privātā meža īpašumā, bet kopumā runājot varbūt par valsts līmeni. Nu, ja definīcija līmenī vēlreiz gribētu uzsvērt, ka manā aprobežotajā pasaules uztverē mežsaimniecība sastāv no divām daļām, no A un B. Ja mums nav A daļa, ja nav koku ciršana un naudas plūsma, ar ko nodrošināt B daļu, ja kvalitatīvāks nākotnes mežaudzes izveidošana, tā īsti mežsaimniecība nav. Nu, ja cilvēks, piemēram, stāda kokus, viņam nav ieņēmuma no koku produktu ražošanas, nu, tas nozīmē, ka viņš strādā citā biznesā, jo kaut kur jau tā nauda ir jānāk. Jārodas, viņa jau tā nerodas gluži no budžeta vien. Savukārt, ja šī atjaunošana nav vai nesako koku ciršanai, tad, protams, ka tā nav mežsaimniecība, bet tā ir no koksnes resursu iegūta, kā arī kādreiz aplam vērtē koku ciršanu mežā. No definīcijām vēl varbūt par biotopiem būs nākošajos tajā, vai laikam arī filmā, būs runa par Latvijas mežaudzi. Latvijas mežaudze ir 2 hektāri liela, tātad Latvijas mežiem ir raksturīga kompozīcija, kas sastāv no mežaudzēm, jeb nogabaliem, jeb biotopiem, jeb saucam to, kā gribam, kur vidējā platība ir 2 hektāri, kur būtu arī iespējams skatīties, kā atsevišķu vienību pakāpeniskās cirtis plānošanai. No mežkopības teorijas ļoti īsi, tātad šie te veidi ir trīs. Nu, tas nav mans viedoklis, bet tā ir jāsaka gan taisnība. Tā ir bijusi kailcirte, kurā koks nocērt vienā paņēmienā, secīgi atjaunojot. Dabā tas apmēram izskatās šādi. Tā ir tāda, nevar jau teikt, bet bildi no vienu rezervātu Krievijā, kur bija šķiet 30 tūkstoši hektāru platība vien vēja pūtiena rezultātā. Latvijā tā ir 2 hektāru liela un izskatās apmēram šādi. Pakāpeniskā atjaunošanas cirta, kurā kokus nocērt nevis vienā paņēmienā, bet
vairākos, izveidojot vienu vecumu audzi, kurā koku vecums neatšķiras vienas vecuma klases ietvaros. Nu, un, protams, saucamā izlases cirta, kas ir piemērot atsevišķo koku audzēšanai, izmantojam ir rēncēšu sugu gadījumā, no kurām Latvijā visbiežāk ir pazīstama egle, bet iespējams, ka nākotnē parādīsies arī citas rēncēšiem, pusēncēšu sugas, kāda izskābāža liepas vai kaut kas tam līdzīgi. Attiecībā uz meža likumdošanu, kā jūs zināt vai nezināt, pakāpeniskā cirta meža likumā definēta nav, jo nu, likās cilvēkiem, kur veidoja šo pieeju, kad varētu iztikt ar diviem galvenās cirtas veidiem, tātad kailcirta, kā tas ir rakstīts likumā, joprojām, un izlases cirta pakāpenisko cirtī, neatrunājot, neaprakstot. Līdz ar to šī paņēmiena izmantošanai tiek izmantot pamatā vai nu viena vai otra galvenā cirtas veida izpratne. Par šo te mežniecības organizāciju ļoti īsi, tātad tas ir dažādi veidi schēmas, kā to var dalīt vai aprakstīt. Tātad nu, viena iespējama schēma ir tāda, ja filozofija, ka cilvēks audzē audzi, ja koku kopumu, iestāda kopi nocērt, iestāda kopi nocērt, tā ir tā Latvijas raksturīgā pieeja. Nu, un otrs veids saimniecības atsevišķu koku, ko arī izmanto pietiekoši cienījams valsts, un arī Latvijā to nav liegts darīt. Tā netiek audzēta audzi, bet atsevišķi koki. Izaudzēt koki, nu, izlases veidā tie tiek nocirst, ražoti apaļkoknes produkti un tā tālāk. Attiecībā uz citu nu, plakni, kā var skatīties šīs sistēmas, tā ir saucamā nekailcirša un kailcirša saimniecība, nu, lietojot jēdzienu clear cut, tāda neveiksmīga tulkojuma latviešu valodā. Un pirmajā gadījumā, tātad, ja mums ir no iepriekšējā klasifikācijā pakāpeniskā cirta un telcirte sagrupējās vienā plaknē, ja attiecībā uz saimniekošanu uz audzes, tad šajā gadījumā tātad pakāpeniskā atjaunošanas cirta, protams, ir nekailcirta tajā izpratnē, ka audze netiek nocirst vienā paņēmienā, bet tiek cirsta vairākos. Nu, ir tādi saucamie efekti, tie pozitīvie un negatīvie, neitrālie, ja diskutablie, tie gaiši zilie, nu, tie pozitīvie, protams, ir tie, ko mēs varam ar šo paņēmienu nodrošināt. Negatīvie ir nu, negatīvie, jā, izlases cirša gadījumā, protams, tā ir ekonomika, te ir neiespējama, ir zaumīļi, koku sugu izvēle, nu, un arī meža selekcijas efektu visbiežāk šajā gadījumā neizmanto, izmantojot saucamo pašatjaunošanos ar koku pirmformām, kādas tās ir pieejamas noteiktā apvidū. Nu, protams, par diskutēt par vizuālo pievilcību, par arī organizāciju vai pakāpeniskā atjaunošana. Tiešām ir dārgāka vai neizdevīgāka ekonomiski par audzes nocirkšanu vienā paņēmienā. Nu, pirms filmas vēl tāds neliels komentārs, varbūt, ka es droši vien būšu kā jau vienmēr mazākumā attiecībā uz šo viedokli, bet mūsuprāt, par mežsaimniecības izvietošanu ainavā varētu padomāt nedaudz vairāk tomēr cilvēku Latvijā. Protams, ka mēs varam paļauties, ka cilvēks jau pierod pie visa, kā arī pie ainavas, bet, piemēram, ja mani kā sabiedrības locekli uzrunātu šī bilde pa kreisi, un kāds mēģinātu stāstīt, kad mums ir nu, baigi labi Latvijā, un mums ir mežsaimniecība jāmīl un jāciena, un visādā veidā jāatbalsta, nu, ienāk prātā pēdējā 4 mēnešu laikā strādājot Silavā diezgan bieži, dažādas ainas no Kašeku Šveika, un viena no šīm sarunām bija, kas prātā ir palikusi, kad atbrauc viens nojūdzies kapelāns pie zaldātiem un sāk viņiem stāstīt, ka nu, jūs drīz nokļūsiet kaujas laukā un tur būs nu, jauki un sprāks bumbas un
uguņi un tā būs. Un tas viens zeldāts teica tam otram, ka tas, nu, acīm redzot, ir pilnīgi nojūdzies, un viņam vajadzētu vienkārši sadot pa pūru. Bet attiecībā uz šo ainavu, nu, protams, ir ļoti jauki, ka mežsaimniecība vismaz profesionālajā vidē virzās, nu, tātad uz šo, nu, iepriekšējās paaudzes koku biogrupu veidošanu, kas, nu, kā ainavs elements, gan no ekoloģijas, gan no ainavs, gan arī, protams, ietekmes uz nākotnes audzi ir daudz, daudz veiksmīgāks. Un varbūt, ka arī pakāpeniskā cirta, kā mēs redzēsim, vai jūs redzēsiet sekojošajā filmā, varētu būt diskusiju objekts arī attiecībā uz tieši šo ainavas aspektu. Nu, tā doma mums ar Sigitu bija tāda, ka tagad būtu filma, un tālāk būs daži īsi komentāri par šo tēmu pēc filmas. Nu, jo filma ir, teikšu jau uzreiz, ka ja jūs gribat vai ir iespēja sadarboties ar operatoru, kādu, kurš nu, palīdz, jo mežonieks jau nav nekāds liels operators attiecībā uz kino, tad to operatoru, kurš piedalījās pie šīs filmas, tiešām mēs varam ieteikt visiem, jo tas ir pirmo reizi manā tajā īsajā karjerā ir gadījums, kad operators saprot, ko stāst. Bez iejaukšanās no malas vai korektūrām kaut kādām parāda tiešām tos aspektus, kuri ir ļoti svarīgi. Un, protams, nu, ja jūs neklausīsieties to tekstu, kas tur apakšā ir, diemžēl viņš ir ierakstīts un jāklausās, bet tās bildes ir, mūsuprāt, ļoti, ļoti veiksmīgas. Un tagad es mēģināšu tagad izdarīt, ka no šīs prezentācijas ir jāiziet ārā, un tad ir jāiziet uz filmu. Teorija runā par trīs galvenās cirts veidiem. Latvijas meža likumdošana runā par diviem. Tātad tie trīs veidi ir atjaunošanas cirta, jeb vienlaicīgas atjaunošanas cirta, izlases cirta, un tad ir tāds vēl hibrīdais variants pa vidu. Pakāpeniskā cirta, kas Latvijā bija ļoti detāli, ārkārtīgi sarežģīti aprakstīt līdz gadsimta mijai, kādēļ cilvēkiem visticamāk neiepatikās un tika izvēlēts, nu, toreiz tas vieglais risinājums no pakāpeniskās cirtas, kā cirtas veida atteikties, lai nebūtu jānopūlās ar tās reglamentiem. Bet tā būtība ir tāda, ka, nu, piemēram, ja mēs iedomātos Latvijas meža ainavu, Latvijas meža sastāv no meža audzēm. Šādas audzes vidējā platība ir 2 hektāri Latvijā. Protams, mēs varam atrast audzi, kur formāli ir 0,1 hektāru liela. Iespējams, ka mums būs arī 50 hektārus liela audze, viss kvartāls viena. Bet vidēji mēs runājam par 2 hektāriem. Un saimnieciskos mežos ir pilnīgi legāli, gan ekoloģiski, gan ekonomiski pamatoti, teiksim, šādas audzes nocirtšana vienā paņēmienā. Tad koki ir izauguši līdz galvenās cirtas kritērijiem, kāda no mums te ir noteikti. Un tātad šādu lēmumu, jebkurš īpašnieks var pieņemt 2 hektāri vienā piegājienā. Viņš var pieņemt lēmumu nodarboties ar izlases cirti. Nu, tātad, ko pats nosaukums uzdod, jeb iedod šo jēgu, tātad izlasa labāko. Un tas veids, ko mēs gribam parādīt šajā te eksperimentālajā objektiņā, meža pētīšanas stacijas Jelgavas meža novadā, tas ir pakāpeniskās cirtas pieeja. Mums ir kopā 8 varianti. Visos 8 variantos mēs esam izvēlējušies 2 hektāru lielu meža platību, kas atbilst vidējai audzei Latvijā. Un šajos katrā no šiem 8 gabaliem esam veikuši pakāpenisko cirti. Audz nenocērt vienā paņēmienā, bet nocērt, nu, mūsu gadījumā 2 paņēmienos, izveido jaunaudzi, un tālāk šī jaunaudze aug jau kā atsevišķa mežaudze, turpmāk līdz, nu, koki atkal jaunie ir izauguši. Visos šajos objektos ir iestādītas priedes. Nu, un tas pirmais, kas ir manais mugurs, visai plaši izmantot metodi, piemēram, Rīgas pilsētai piederošajos mežos, kuros
mežkopis Georgs Gavrilovs un viņa sekotāji izmantoja šo pieju nu, cilvēku labi redzamās vietās, piemēram, Rīgas apveceļa malā, kurā bija iespēja to audzi nozāģēt pilnībā, bet tika izmantots paņēmiens, ko tolaik sauc par joslu izlases cirta, bet patiesībā tā ir parasta joslu pakāpeniskā cirta, jo audzis tiek nocirst divos paņēmienos, tātad nevis visi divi hektāri vienā paņēmienā, bet izveidotas joslas mūsu gadījumā 30 metru platas, 30 metru plata josla un apmēram 100 metru gara, tāda pati josla tiek saglabāta un šādā te veidā mēs strādājam. Joslā ir sagatavota augsne, kā es minēju, pagājušā gada rudenī iestādīt šajā pavasarī priedes, un tātad, tad, kad tās priedes būs izaugušas, tad mēs varēsim domāt par to, kurā brīdī te tiks zaģēti pārējie koki. Nu tā, nu šajā gadījumā mēs runājam par to, kā var veidot cirsmas savādāk. Būs iespēja salīdzināt. Šis ir parasts klasiskais gadījums, tātad mūsu izpratnē tātad katra no šīm joslām nav interpretējama kā atsevišķa audzes daļa, jeb izcirtums, jeb nogabals, jo tad sanāk, ka viena nogabala vietā rodas 10, nu, meža reģistrā. Visa tā audze ir, nākotnē būs vienas vecuma klases ietvaros, tātad vecums nemainīsies. Mums būs, piemēram, 5 gadus vecas tās priedes, un tur būs vienu gadu, nu, un priedē vecuma klasi 10 gadi, un turpmāk viņa tiks audzēta tā audze, nu, līdz tā būs izaugusi. Ir cilvēki, kas saka, ka joslē ir jābūt viena vidējā koka, platumā, nu tas ir ļoti sarežģīti administrējams, jo tad jautājums, kas ir vidējais koks, jo vidējais koks, piemēram, pēc kopšanas cirts palielinās, ja, bet mēs esam pieņēmuši 30 metrus. Parādīšu, kāpēc nedara 20 metri. Gribēju tādu parādīt, gribētu iecerētu prakses piemēru, tas nav tagad nu, šī mūsu eksperimenta ietvaros, bet viņi gribēja izdarīt kaut ko savādāk. Nu un tad izveidoja šādas te joslas, austrumu dienvidu virzienā, kā mēs rādījām savos objektos, bet šaurāks 20 metrus, ar apsvērumu, lai šī cirsmiņas platība būtu 0,2 hektāri. Bet mēs redzam, kāda ir tā priežu šī brīža būtība. Šī priedīte, kas ir vistuvāk mežam, ir tāda vidēja vecuma un augstuma cilvēkam līdz vidum. Nākošā rinda jau, jūs redzat, ir nedaudz garāk, un ja mēs aiziet līdz šīs cirsmiņas ziemeļu malai, tur mēs redzēsim, ka tur jau ir priežu augstums 5 metri. Vai nevaram teikt, nu, kad šāda pieeja ir izvēlēta nepareizi? Nē, viņi ir ļoti labi izvēlēta, lai mēs varētu atnākt un pārliecināties tiešām, ka priedēm ir vajadzīga gaisma, ka tā ietekme ir būtiski acīm redzama, un lai mēs neniekotos ar šādām 0,2 hektāru lieliem ierobežojumiem, jo ja mums būtu kaut vai 0,5 hektāru, tad mēs varētu šeit veidot 30 metrus platas cirsmas, un šī vecā audzes ietekme būtu mazāka, un mums tas rezultāts būtu lielāks. 20 metri pa maz, mēs uzskatām, ka 30 metri būs optimāli, un šādā tad veidā var darboties, bet nu... Šeit mēs redzam tādu nu, tipiskas pakāpeniskās cirtas, jeb grupu pakāpeniskās cirtas piemēru, kas bija ļoti sīki aprakstīts savā laikā Latvijā, bet cilvēkiem neiepatikās dēļ sarežģītības. Šajā 2 hektāru lielajā meža gabalā ir noticis vai izdarīts tieši tas pats, kas pārējos. Puse koki ir nozāģēti un puse koki ir palikuši. Ka ir veidots 30 metru diametrā liels atvērums un pēc tam 15 metru buferjoslā ap šo apli nosacīt nozāģēts katrs otrais koks. Un šādi apļi, jeb grupas, ir izveidotas 3. Šis aplis ir ļoti, ļoti dārgs un ļoti sarežģīts no mežsaimniecības organizācijas viedokļu. Un tas arī radījis ir to iespējams nepatiku pret pakāpenisko cirti. Pirmkārt, viņu ir ļoti grūti iezīmēt dabā, ļoti grūti ir novērtēt nu, pie Latvijas pašreizējās likumdošanas nosacītās bardzības. Tā būtība bija tā, ka cilvēki mēģināja veicināt atjaunošanās procesu. Nu, un tā ideja bija tāda, jo mazāka brūcīta, jo ātrāk sadzīst, nu, tas arī, zinām taisnību, tam ir jābūt ir gaismai, jābūt ir izgaismotai buferzonai, un tādēļ arī tika veidot šī grupu
jeb kā mēs sakam, caurumu pieeji mežsaimniecībā. Katrā ziņā šāda caurumu veidošana vai grupu cirta, mūsuprāt, viņa nav ar tik nozīmīgām priekšrocībām, lai mēs pakāpenisko cirti reducētu tikai līdz šādiem te atvērumiem. Vienojošais joprojām ir tas, ka mēs runājam par 2 hektāru audzes ciršanu, un šeit ir piemērs, kā tad izskatās dabā, ja mēs veidojam nevis caurumu ar buferu joslu, bet mēs izveidojam 0,5 hektāru, ja pus hektāru lielu atvērumu. Tātad ir 2 pus hektāru lielu atvērumi, viens šeit, viens tur tālāk, nu un tālāk ap šiem atvērumiem, tātad pus audzes ir saglabāta otrajam paņēmienam. No tāda ekonomiskā un arī ekoloģiskā viedokļa šobrīd mūsu pašreizējo zināšanu līmenī šis ir optimālais atvērumu lielums. Nu, šajā gadījumā mēs esam veidojuši kvadrātisku atvērumu. Tālāk ir aplis. Aplis no kvadrāta atšķiras ar to, ka apli ir mežā daudz grūtāk izveidot kā cirsmu. Modernā meža mašīnā visticamāk ir tie saucamie šeipa faili, kurus iedod jau operatoram, un viņš gandrīz vai var pieņemt lēmumu par katru koku. Līdz ar to arī cirsmu stigošana ir visai arhaiska mūsdienās, bet nu, joprojām Latvijas likumdošanā tā ir iekļauta, nu, lai cilvēkiem būtu arī ko darīt un tā. Un nākotnē mēs turpināsim mērīt un mēģināsim tad varbūt arī sekot līdzi, vai šai konfigurācijai ir vai nav nozīme attiecībā uz priežu augšanu. Nākošais paņēmienis būs tad, kad cilvēki nolems, kurā brīdī tad pirmajā paņēmienā izveidotā jaunaudze mūsu iestādītās priedes būs izaugušas. Metru augsts, 2 metri, 3 metri. Tas ir, protams, gaumes jautājums, nevis ekoloģijas. Tajā brīdī, kad izveidojās nu, meža ainava, tajā brīdī mēs varam nākt novākt otru audzes daļu. Jautājums par likumdošanu, 0,5 hektārus, izmantot nedrīkst tajās vietās, kurās ir reglamentēti 0,2 hektāri. Tātad noteiktās meža teritorijās šāda pieeja ir izslēgta. Mums jāiet ir mazajiem caurumiem tur un jādarbojās. Katrā ziņā 0,2 ir mažošanās un 0,5 varētu būt nu, tas kompromis variants, ka mēs varam sasniegt šos mērķus attiecībā uz dabai tuvāku mežsaimniecību. Ja mēs iepazinām iepriekšējā objektā, kā tad izskatās pus hektāra liels atvērums, tad šeit mēs varam paskatīties, kā izskatās tā kā reversais, tāds otrādi, ka izdara. Šeit nav pus hektāra liels atvērums veidots kā cirsma, bet pus hektāra liela ģeometriska figūra ir veidota kā saglabājama audze, kurai apkārt ir nocirsta pārējā audzes daļa. Man kolēģi to sauc par kanādiešu pieeju, jo tā esot radusies tā kā Kanādā šī ideja, bet Latvijā viņi nekad nav iepriekš izmantot, jo Latvijā vienmēr ir modē atvērumus mērīt. Nevis mērīt audzi, kas saglabājas, pieņemot, ka tad otra daļa būs nu, 100 mīnus 50 būs 50, un droši vien, ka tā diskusija no dažāda veida uzraugiem būtu, nu kā tā jūs šitās malas tagad izmērīsiet? Šī saruna kādreiz aiziet arī plašāk par pakāpeniskajām cirtēm, protams, ka šī domāšana un pieeja ir jāpamaina, jo ja mēs vērtējam audzību nogabalu, tad būtu labi, ja vērtētu, nu, teiksim, ar kaut kādām, nu, kaut vai attālinātajām dronu tehnoloģijām, ja baigi vajag kontrolēt. Veicot cirsmas iestigošanu, nu, klasiskajā izpratnē, šī kanādiešu metoda, protams, nestrādā. Bet viņi ļoti labi strādā, mūsuprāt, vizuāli. Ir tāds, ka joslu pakāpeniskās cirtas var veidot nevis kā tajā pirmajā objektiņā austrumu rietumu virzienā, bet otrādi klasiskajā pieejā, tātad ziemeļ-dienvidi. Nu, šajos gadījumos mums ir 30 metru platas cirsmas, divas šādas te joslas, 2 hektāru lielā mežaudzē. Tātad arī šajā gadījumā mēs varam redzēt, ka audze ir pietiekoši labi pārdzīvojusi lielo Jelgavas vētru. Pagājušās nedēļas tas, ka nogāž dažus kokus, protams, par to var diskutēt un debatēt, bet jebkurā cirsmā mēs atradīsim šādu,
šāda situācija, un vislabākais veids ir tos kokus aizvākt projām, lai viņi nemais nu, vizuāli nu, labi redzamu sleju, izveidot, iztaisīt nedaudz savādāk. Un to mēs varētu parādīt blakus audzē, kurā ir līdzīgi puse audzes ir nozāģēta, bet nevis ar taisnām pakāpeniskajām cirtēm, bet nedaudz savādāk. Vai tikko apskatītajā septītajā variantā bija veidota 30 metrus šaura pakāpenisko ciršu sleja, tikai izvietota liektā formā jeb. Tātad tas, ko mēs redzam no ceļa, mēs neredzam šīs cirsmas beigas, bet mēs redzam audzes daļu, jeb vienu no šiem 50%, daļu no 50%, kas ir saglabāta. Un ja mēs aiziet nedaudz tālāk, mēs redzētu, kā tā cirsma aizvirzās tālāk, un mēs nesakām, ka tas ir izdevīgāk tehnoloģiski. Mums nav pamata teikt, ka tas ir nu, veiksmīgāk no dabas viedokļa, bet ja mēs runājam par sabiedrības attieksmi pret to, kā mēs mežsaimniecību novietojam ainavā, bet kur sabiedrība pamana kā lielu it kā ciršanu 1,5%, ja kā mēs viņu varam izveidot nedaudz draudzīgāk, nu, ne tikai dabai, bet arī cilvēkiem. Nu, lai tad nu neredz to garo joslu no ceļa, lai tu redzi varbūt šādu. Nu, nevajag, galvenais nevajag šo te mūsu stāstu uztvert kā kaut kādu kārtējo ierobežošanu, bet kā veidu, ka nevajag no pakāpniskajām cirtēm baidīties, ja tās arī kļūst par realitāti. Nu jā, tā filma tagad beidzās, un es gribēju vēlreiz to nu, paturpināt to prezentāciju, ja mani dzird. Dzirdam. Un redzat arī to PowerPointu? Vēl nē. Tā, tad man tur bija kaut kas jādara tagad. Ar to share. Jā. Kaut kas notiek? Vai jūs redzat? Jā, tikai pilna krāna vajadzētu. Un, jā, un arī, viss arī kārtībā. Jā. Nu jā, un tāds dažas atziņas, ko mums šie demonstrācija objekti iedeva, attiecībā, nu, ko var tādā tikko ierīkotā zinātnieki piekritīs, ka neko jau tur nevar īsti uzzināt, var parādīt, nevis pierādīt, bet viens pētījums bija, vien kolēģi studenti piekrīt ar mums sadarboties un pamērīja, kā tad izskatās šīs cirsmas attiecībā uz koku bojājumiem un darbietilpību. Sagatavojot augsmi šai priežu stādīšanai, kā es minēju, kas bija mūsu pret obligāti, jo tie zinātnes meži, un viennozīmīgi par vājāko alternatīvu no šiem abiem aspektiem tika atzīta tā saucamā 30 metru caurumu, jeb grupu metodu, tāpēc arī cilvēku, kur nevar ciest to caurumu taisīšanu, viņi domā pareizi, jo, protams, mēs nevaram pateikt, nu, kas tad tiem kojājumiem ir vainis, nu, ka tur nedaudz nobrāžu mizu, jo priedi jau ir kā saka, gudrs cilvēks un ātri aizaudzē to brūci ar sveķiem, bet nu, ir tāda moda uzskatīt kojājumu par tādu it kā lielu notikumu. Bet pārējie varianti būtiski neatšķīrās no konvenciālās, ja pierastās vienlaicis atjaunošanas ciršu mežsaimniecības, kas tika arī nu, šajā darbā, metodiski izvērtēt kā alternatīvu, lai salīdzinātu šos abus darbus un arī bojājumus. Jā, mēs dzirdējām pastarpināt, ka ir it kā esot iniciēta koku ciršanas noteikuma grozījuma attiecībā uz atvērumiem, tur jau radās jau zinām tā, nu, biznes, jeb tā, nu, Covid laika iezīme, ja, kad ārsti pret tiem vakcinācijas pretniekiem, kad viņi teica, nu, kad vakcīnas esot, tā esot nu, speciāli cilvēku bendēšana izdomāts, un tika it kā apšaubīti šie 0,5 hektāri, bet attiecībā uz,
uz atvērumu platību 0,5. Nu, to kanādiešu variantu arī šis risinājums, protams, neatļautu. Jo, ja mēs vēlreiz atgriežamies pie 2 hektāru lielās mežaudzes, tad, protams, ka šī vienlaidus platība, ja viņi arī izdotos izmērīt un aprakstīt, būtu lielāka, protams, par 0,5 hektāriem. Tā kā, nu, caurumu jau lielāk vai mazāk, bet viņi droši vien, ka būs, nu, Latvijā, kamēr mums, nu, būs tā brīvā, normālā sabiedrība, droši vien tuvāko 20 gadu laikā izveidojusies. Attiecībā uz mammu dabu, šajā gadījumā nevis zīmola valsts mežu, bet nu, dalot tos vārdus, atdalot, jeb dabas māti, jeb kā mēs to varam nosaukt, arī nekas nav pret pakāpenisko atjaunošanas ciršu pieeju. Tie ir tādi nelieli vizuāli kadri, braucot pa ceļu, bez īpašas zinātniskās vērtības, bet katrā ziņā tā daba diezgan labi atbalsta patiesībā pakāpenisko atjaunošanas ciršu to teoriju, jo īpaši Kanādas modeli, jo vienmēr šajās te audzēs paliek koku grupas, kuras varētu mēs arī, nu, domājot par kaut kādu dabai tuvāku mežsaimniecību, arī paturēt prātā. Bija dažas bildes no veciem laikiem, kad bija diskusija par to saucamo ietekmes uz vidi novērtējumu, kad mēs mēģinājām parādīt, kad 60. gadu beigās tā mamma daba, jeb dabas māte, no, nopūt 2 naktīs mūsdienu 2 gadu ciršanas apjomu, vienlaicis atjauninošanas cirtē, kas tolaik notika vispār bez ietekmes uz vidu novērtējumu, jo dabai vienkārši tādu nevajadzēja, bet divos vecajos kadros var redzēt, ka diezgan līdzīga tā aina tur ir palikusi arī, kā mēs noeksperimentējām savos demonstrāciju objektos. Un nobeigumā man lūdzu viens kolēģis ielikt, es viņam teicu, ka man šodien jāpiedalās būs webinārā. Viņš teica, ka tā, ka patiesībā ir pilnīgi vienalga, kāda galvenā sirds paņēmiena izvēles meža īpašnieks, galvenais ir laba meža atjaunošana. Attiecinot vārdu labs gan uz vārdu mežu, gan arī uz atjaunošanu. Tā ir godprātīgi kvalitatīva zināšanās balstīta, ko es arī gribētu novēlēt tiem kolēģiem, kuri izturēja šo stāstu līdz galam. Un tā, ja jums ir kādi jautājumi vai vismaz diskusija, tad lūdzu gribētu vēlreiz uzsvērt to filmas nobeigumu, ka neuztveriet šo par kaut kādu rekomendāciju, ka mums vajag mainīt Latvijas mežsaimniecību, bet par nelielu diskusiju. Arī šajā priekšstatā par 20% meža teritoriju, kuras ir piedāvājuši arī nozares kolēģi, un iespējams, ka varētu arī šo tur turpināt. Protams, ka ir labāk aizbraukt uz mežu, varbūt ir kaut kādi cilvēki, kuriem ir atšķirībā, te no droši vien mums klātesošajiem ir kaut kādas, nu, iespējas, ja tiesības, ja spējas pieņemt arī lēmumus, tad viņus vajag vest uz mežu, tāpēc arī šie objekti ir veidoti. Meža pētīšanas stacija izveidoja arī laipiņas, tur, lai nebūtu jālien gluži grāvim pāri, kā necivilizēti, tur var iztaigāt, un mēs esam mieru arī pastāstīt par šīm idejām arī nedaudz tuvāk. Tuvākajā laikā mēs sadarbībā ar Meža pētīšanas staciju aizvāksim tos vēja nogāztos kokus, lai neveicinātu liekas diskusijas par to, ka lūk šāda vētra tiešām cirs malās kokus nogāž, jo tas notiek visur, un tur nav nekāda sakara ar tādu vai citu mežkopības metodu, kā audz tiek arī nozāģēt galvenajā cirtē. Nu tā, tas būtu no manas puses viss, un jā, gandrīz Jā, vai jā, arī jā. tājus. Jā. Jautājums ir no Jūra čatā. Vai ir apzināts veiksmīgi šādu cirsmu atjaunošanas platības no kopējā šādu cirsmu platībām? Kāda statistika, visticamāk. Jā.
Nav, protams, šādu platību, jo tā ir metode, kas ir aizmirsta, jo viņa jau no gadsimta sākuma, kad tika mainīta likumdošana, kā mežkopības metode pazuda. Un ir visādi mēģinājumi pielāgoties, un 0,2 vai 0,1 hektāra liela atvēruma vai visas tās vienlaicīgas retainas, par ko ir runāts. Nu, vienkārši šis mūsu piedāvājums jau ir tāds, kurš, no, ja gribētu radikāli mainīt to izpratni, tad tas ir jādara, jo mēs runājam par audzi, par meža audzi, nevis par atvērumu. Ja mums ir meža audzes, tad tā cirsme ir plānota meža audzē, un par atskaites punktu tiek pieņemta meža audzes nogabals, nevis kaut kāda nocirstā platība, kur īsti neviens nesajēdz, kā viņi jāmēr vai no vainag projekcijas beigām. Tie 0,2 hektāri vai no celuma centra, koku un tam līdzīgi. Ja tā kā nav šī ir vienkārši diskusija šobrīd, vai piedāvājums, vai atsevišķi mūsu kolēģi tiešām vēlam pie šī paņēmienā atgriezties vairāk, nedaudz viņu izprotot. Jā, tā ir tā komentārs vairāk nekā jautājums, bet varbūt noklausoties tev var jūt kāds komentārs par to, kad Eiropas Mission Soil Week 2024. pirmajā dienā meža augšņu diskusijā joslēda ciršu veids ir ticis pieminēts kā kompromiss starp saimniekošanu un vēlme aizliegt saimniekot. Tā izskanēja Lises Pietavas vadītajā diskusijā. Tas ir par to principu. Nu, baigi gudra sieva viņa ir. Nu, ko es citu varu teikt? Protams, ka tā ir. Nu, tas ir veids starp konvenciālo mežsaimniecību un desmito tiesu, kā jau Uldis Biķis jau pirms manis uzrakstīja. Nu, neapšaubām, jā. Nu, šobrīd vairāk nav, tā kā teikšu paldies klausītājiem, un šis webinārs ir ierakstīts, būs pie, bet nē, tikko ienāca, un līdz ar to mēs nevaram beigt. Kāds labums no dabas aizsardzībai? No šīs metodes. Jā, es pieļauju, ka tas tiek domāts šī, jā. Kāds labums dabas aizsardzībai? Nu, tas ir grūti, nu, es grūti komentēt. Es īsti droši vien nemācīšu atbildēt. Tāds labums bija, ka vētra nogāza 60. gadu beigās divās naktīs mūsdienu koku ciršanas apjomu. Kāds labums bija dabas aizsardzība? Nu, nekāds. Atnāca nopūt. 5. gadā, šogad vasarā, nu, cilvēki Latvijā dzīvo, un zeme ir vienīgais mūsu rīcībā esošais resurs, nu, izņemot, protams, cilvēkus pašus un dažādas lietas, ko viņi ir uzbūvējuši. Un kāds labums? Nu, tas labums ir tāds, ka, mūsuprāt, pakāpenisko ciršu pieeja vairāk ietekmē tos, nu, sociālos aspektus, cilvēku vēlmi būt tajā mežā vidē, kas atšķir Latviju, piemēram, no, nu, kaut kādas tur Kanādas vai citām cienījamām valstīm, kur ir ļoti mazapdzīvoti meži, nu, cilvēku mazapdzīvotas teritorijas, kurās var izpausties tīri ekonomiskā domāšana. Ja? Nu, Krievijā kādreiz arī bija, nu, bija tie splošnie rūpki, jeb, nu, tā teikt, līdz horizontam. Nu, mums jau jādomā tomēr par šo. No, es negribētu varbūt lietot vārdu dabas aizsardzība, jo dabas aizsardzība, ja saprotu, desmitā tiesa tad būtu, ja, un tā jau ir pavisam cita saruna, kādā veidā šīs cilvēku neskartās meža ekosistēmas tiek izvietotas ainavā, bet runājot nevis par dabas, bet par vides aizsardzību. Nu, mūsuprāt, kad tā meža vide tiek tā kā mazāk ietekmēta. Nu, tur ir mazās brūces, tur tā pieeja. Nu, es zinu, ka kolēģi ir arī Silavā pierādījuši, piemēram, ka eko, ka iepriekšējās paaudzes, kā nu mēs viņu saucam, koku saglabāšana grupā, ir optimālākā ne tikai no ainavas viedokļa, nu, tādas civilizētas, bet
Bet arī tieši no šiem ekoloģiskiem aspektiem izveidojas mikroaudzes ar savu īpatnēju mikroklimatu, kas nodrošina tam vai citām organismu sugām, augiem, dzīvniekiem, sēnēm tam līdzīgi labvēlīgāk. Nu, līdzīgi arī šajā gadījumā mūsuprāt tā ietekme varētu būt lielāka. Nu, tas vēl viens būtisks aspekts, kas neparādījās laikam filmā un arī līderības prezentācijā neielika, ir tas, ka nevajag no šī pasākuma ļoti baidīties, kā no ekonomiski neizdevīgi, jo ir arī kolēģiem pētījumi, ka priede, īpaši priedes, nu, nerunājot varbūt par strauji pūtošajiem kokiem, bet attiecībā uz priedēm parādās arī atvēruma vai pirmā paņēmiena malās, nu, gaismas efekts, un koki vienkārši aug labāk. Un parādās papildus pieaugums, kas kaut vai tie varbūt ir daži kubikmetri gadā, bet 5 gados jau tie jau ir vairāk. Un varbūt tas, ka rodas koku ciršanas paņēmienu izvēles rezultātā koku augšanas uzlabošanās un papildus kubikmetri pie tam uz nu, vērtīgākiem sortimentiem, nu, tādiem lietojamākiem, varbūt ka tas kompensē tās lielās nērtības, kas rodas, ja ir tam traktoram jāaizbrauc ir divreiz uz to mežu. Tā, bet tas ir aspekts varbūt negluži par jautājumu, jā, par dabu un vidi. Par dabu es nezinu, kas ir labāk, bet videi noteikti labāk. Labi, nu tad teikšu paldies, Jurgi, tev par šodienas prezentāciju, arī pārējiem, un tad tiekamies nākamajā webinārā, kas būs 5. decembrī, par netradicionālu koku sugām. Runa vairāk ir par saldējiem ķiršiem, kā tad ir veicies līdz šim. Mums tā kā 5. decembrī tiekamies. Tad Jā, visu labi, labu! paldies, visu labu. Paldies!